Nākamais ziņas stāsts arī par pieminekļiem, precīzāk par izcilu pieminekļu autoru. Pirms 125 gadiem Lietuvas pilsētā Mažeikos dzimis brīvības pieminekļu un brāļu kapu kompleksa autors tēlnieks Kārlis Zāli. Vēsturisko romānu autori Valdis Rūmnieks un Andrejs Migla lasītājiem piedāvā savu jaunāko darbu, kurš stāsta par tēlnieka Kārļa Zāles dzīvi. Vairāk Toma Treiberga sižetā. Romāns Trīs zvaigznes vēsta gan par tēlnieka jaunības laiku Liepājā, studijām Kazaņā, Maskavā un Pēterburgā, gan neslēpj dažādus notikumus mākslinieku vidē un bohēmā. Stāstīts arī par politiķu un kolēģu aizdomām un nenovīdību, atainots tēlnieka attiecības ar 20. Gadsimta sākumu Latvijas inteliģences dižgariem. Romāna autori skrupulozi izsako lielāko Kārļa Zāles projektu brīvības pieminekļu un brāļu kapu tapšanas vēsturei. Šobrīd Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijai jāizvērtē abu kompleksu īpašumu tiesības un jāatrod labākais veids, kā aizsargāt šos pieminekļus. To paredz speciāls brīvības pieminekļu un Rīgas brāļu kapu likums, kas radīts, lai sakārtotu objektu juridisko statusu un īpašo datumu atzīmēšanu pie tiem. Likums tika aktualizēts pēc 16. Marta nemierīgajiem notikumiem pie brīvības pieminekļa. Izglītības, kultūras un zinātnes komisijas priekšsēdētāja Ine Druvieta apliecinājusi, ka komisija darbu pie likuma atsāks uzreiz pēc budžeta pieņemšanas. Šodien valsts prezidents Andris Bēziņš tēlnieka Kārļa Zāles 125. Jubilejas priekšvakarā atklāja pilnībā atjaunoto Rīgas brāļu kapu noslēdzošās sienas pilsētu ģerboņu galeriju.